Ar ko darbināt automašīnu, ja jāatsakās no degvielas? Kā ražot elektrību un apkurināt mājokļus, ja nav pieejama gāze? Šie jautājumi pasaulē kļūst arvien aktuālāki, jo ne visur un visu var nodrošināt ar saules vai vēja enerģiju. Viens no risinājumiem ir izmantot ūdeņradi. Enerģiju var uzkrāt gan akumulātorus, gan arī ķīmiski. Un ķīmiski tas ir vispiemērotākais veids no ūdens ar elektrolīzes palīdzību, sadalot ūdeni, ūdeņradī un skābeklī, uzkrāt ūdeņradu un izmantot to tad, kad tas ir vajadzīgs. Zinātnieki lēš, ka tāda ūdeņraža enerģētika, kur mēs ūdeņradu izmantosim kā degvielu, ir viena no perspektīvākajām nākotnes enerģētikām. Tomēr ir problēma. Rūpnieciskā līmenī ūdeņraža iegūšanas process ir sarežģīts un dārgs, stāsta Rīgas Tehniskās universitātes pētnieks Mārtiņš Vanaks. Ūdens elektrolīze patiesībā ir viens trauks. Ja? Mēs varam iedomāties, kurā ir ieliets elektrolīts, šķidrs ūdens, vai tur sals ūdens, skāps ūdens, sārmains ūdens. Ja? Šajā traukā tiek iemērkti divi elektrodi. Elektrodiem tiek pievadīts ārējais barošanas avots, un uz elektrodiem noteikti šī elektrolīze. Uz vienu elektrodu izdalās skābekls, uz otru ūdeņradz. Tas notiek vienā telpā, un šīs abas gāzes noteikti ir jāatdala, jo viņas kopā veido sprādzienu bīstamību, un tas nav pieļaujams. Šāds elektrolīzes process prasa milzīgu elektroenerģijas patēriņu. Savukārt abas gāzes viena no otra ir jādala ar dārgām membrānām. Jānodrošina arī vienāds spiediens savās pusēs, citādāk membrāna tiks deformēta. Lai uzturētu viņu darbību, ir nepieciešams vēl dārgāks palīgierīces, un šis membrāns arī samazina efektivitāti. Rīgas Tehniskās universitātes un Latvijas universitātes zinātniekiem izdevies rast jaunu risinājumu. Šo metodu sauc par amfotēro atsaistīto elektrolīzi. Telpiski un laikā tiek atdalītas abas šīs reakcijas. Tad, respektīvi, pilnīgi citā telpā izdalās ūdeņradzes un pilnīgi citā telpā, citā vietā pat, ja, un laikā skābeklis. Amfotērs nozīmē tāds, ka ūdeņradzes izdalīsies skābā vidē, un skābeklis izdalīsies sārmainā vidē. Nevajag ne membrānas, nekādas palīgierīces, tas padara šo to ūdens elektrolīzi pieejamāku. Mēs viņu nodemonstrējam. Nodemonstrējam 10 mA strāvu, tad vāju, lēnu elektrolīzi. Nodemonstrējam 100 mA strāvu, jau diezgan pieklājīgu. Un arī varam nodemonstrēt ampēru, ja, kas jau būtu industrijai interesanti. Ūdeņradz un šī metode ir ļoti perspektīvs zaļās enerģijas virziens. Iespējams, nākotnē plaša ūdeņraža izmantošana enerģētikā būs iespējama, pateicoties mūsu zinātnieku izstrādātajai metodei. Uldis Virziņš, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.